nāc iekšā. Aizsēs durvis tikai es. Nu, taisīsim kaut ko šodien, uzšmoriesim nedaudz. Nu ko, čau visiem, mani sauc Artūrs Toms Plešs, esmu 13. Saimes deputāts, varam parlamentārais sekretārs, un šodien kopā ar mani gatavosim. Šodien es uztaisīšu tādu ļoti vienkāršu receptu, kuru var taisīt jebkas, ļoti, ļoti vienkārša un garšīga vasaras uzkoda. Tas ir tad, ja gadījumā nu, kāds audzē ļoti daudz bazilika mājās vai nopērk baziliku un nav absolūtā mazākās sajēgas, kur to baziliku likt, tad vienkārši var taisīt pesto uz maizītēm un ir rītīgi labu uzkodas. Un tāpat es parādīšu, kā šīs te maizītes papildināt. Ar tādām foršām uzkodām sieru, fetas sieru, un tā kā skatīsimies, kas mums sanāks. Viss jau diezgan klasiski, ko mums te sākumā vajag nedaudz bazilika. Es šoreiz šodien taisīšu, es neesmu gan taisījis tā, šis arī ir eksperiments. Es to pesto šodien taisu ar piestu. Mierīgi, ja gribās mājās, ja ir tur blenderis vai šitais virtuves kombainis, tas, protams, ir daudz ērtāk. Tas, ko mums vajadzēs tai receptei, vajadzēs baziliku, vajadzēs ķiploku, vajadzēs indijas riekstus, sāls, pipari, protams, olīveļa un nedaudz citrona sulas. Es esmu tāds cilvēks, kurš sākumā, kad tikko sāku gatavot, tad es diezgan cītīgi sakoju tām receptēm līdzi, bet laika mejot, prasmēm attīstoties, tad diezgan daudz eksperimentēju. Iepriekšējā gadā, kad es taisīju, es dabūju baziliku pats, es vēl neaudzēju, un tad blenderēju, saliku burciņās, bet tur nesapratu īsti, kā tom burciņām tur jārīkojās, un viši man aizgāja bojā. Bet šī tāda lieta, ko diezgan ātri ir, tāpat jau apēdās un viss tur ir. Kā tā, nu ņemsim to ķiploku, sāksim, višķiņ sasmalcinās ar ķiploku. Tādam asumiņam viņš piedod tādu foršu garšu. Un arī, ja negaršo ķiploks, var mierīgi nelikt. Tas ir pilnīgi pēc sajūtām arī tādā ziņā. Es domāju, vairāk tā tīri pēc sajūtām, tāda nezinu, neliela saujiņa ar riekstu. Tos bišķiņi sasmalcina un tad skatīsimies, kas mums sanāks. Tā, rieksti mums un ķiploks ir. Pieliksim baziliku, smalki samaukt un viss būs kārtībā. Kā, teiksim, ar to mūziku runāt. Tas bija tā, es ļoti ilgu laiku muzicēju, dziedāju, spēlēju dažādas mūzikas instrumentus, un tas sapnis nosacīt par dīdžejošanu, viņš jau nekur nav pagājis. Es domāju, ka viņas kādies ieš pie kādu profesionāļu pamācīties, kā to darīt. Pirms turp ir bišķiņ olīveļa jāpievieno, tad būs, tas ir obligāta sastāvdaļa. Tad ir normāls šķidrāks viņš tāds. Nu, es ilgu laiku ar mūziku. Mūzika man nekad nav bijusi sveša. Man vienmēr ir ļoti paticis muzicēt. Bet tad es kaut kādas karjeras mūzikas laikā to beidzu un studēju. Un tad nu, muzicēt tāpat tās vēlējos. Un tad, nu jā, tad kaut kā lēnām aizvien vairāk aktīvi iesaistījos dažādās publiskās aktivitātēs, pievienosim bišķi citronu sulu. Kauliņš gan būs jāizņem ārā. Daudz kauliņu. Jā, būtībā tā mana politiskā aktivitāte sākās ar aktivitāti Bauskā. Bija tā, ka ļoti ilgu laiku notika publiskās apsvēršanas par Rail Baltica līnijas izveidi kopumā Latvijā. Un arī Bauskas novads bija viens starp tiem. Un bija tā, ka man toreiz likās kaut kā diezgan dīvaini un savādi, kāpēc tā Bauskas vietējā vara neiesaistās tā kā
nu, šī projekta tālākās idejas, teiksim, attīstībā, jo man šķita, ka, ja tā līnija ietik tuvu Bauskai, tomēr diezgan daudz cilvēku dzīvo Bauskā, ka tas būtu lielisks veids, kā, nu, projektu izmantot, jau dāvanu pēc būtības ieliek rokās, un, nu, pacīnīties par to, lai varētu attīstīt un izveidot Bauskas dzelzceļa staciju. Un man toreiz šķita dīvaini, ka neviens no Bauskas vietējos varas par to nedomāja un neinteresējās, un tas man likās pārsteigums, nu, nepatīkams tādā ziņā. Un tad kopā ar dombiedriem mēs nodibinājām iniciatīvu par dzelzceļa staciju Rail Baltica Bauskā. Un, jā, gājām sapulcē, cīnījāmies, iesaistījāmies, un beigās tas rezultējās ar to, ka mēs kandidējām uz Bauskas novada domas vēlēšanām. Un tad, protams, arī saprotot, ka ir nepieciešama arī cilvēki no reģioniem un tāda lokālāka, no jā, cilvēki, nu, cilvēki, kuri dzīvos reģionos, tā sapratne un pārstāvniecība arī Saimā, es sapratu, ka arī ir jāiet tālāk un jākandidē uz Saimu. Un jā, paldies atbalstītājiem, paldies iedzīvotājiem. Es tiku ievēlēts, un pēc, nu, diviem gadiem darba Saimā ir, es arī varu teikt, ka diezgan daudz labu lietu jau līdz šim brīdim izdarīts. Bet mūzika nekur nav pazudus. Paldies partijas kolēģiem, kas man ir uzticējuši šatad uzspēlēt kādas dziesmas. Jā, es šķiroju. Šeit man stāv maiss, jo man zem izlietnes ir maz vietas, tur man ir parasties atdzīves atkritumi. Šeit šķiroju papīru, plasmas, metālu, atsevišķu arī stiklu, tā kā pagalmā var arī šķirot. Es to izmantoju. Man šeit tas ir svarīgi katram, tas ir svarīgi katram to darīt. Ir, nu, tomēr ir tās problēmas ar vidas piesārņojumu ir lielas, un patiesībā arī Covid krīzes laiks iezīmē to, ka aizvien vairāk mēs redzam, nu, piemēram, maize. Nu, sanāk šādu maizi, nu, nepārdevu vēl pirms Covid krīzes laika. Iep katru maizi vai būciņu atsevišķi iepasot katrā iepakojumā. Tā tagad ir ikdiena, un šeit būs nepieciešama, nu, risinājuma, kādā veidā mēs no tā ejam prom un kopumā samazinam to atkritumu patēriņu. Nesenam biju Bauskā ciemos pie vecākiem, un tad nes nebija pie galda, mēs bijām kopā ar draugiem. Un tad viens draugs, nu, vaicāja maniem vecākiem, vai kādreiz viņi bija domājuši, ka tēls iesaistīsies politikā. Viņi teica, nekad, bet katrā ziņā es izjūtu ļoti lielu atbalstu. Man prieks, ka ir tāda, nu, spēcīga mugura. Nu tā, mums viena sastāvdaļa šodien mums ir gatava. Pesto mums ir gatavs. Pesto gatavs. Tātad, otrā sadaļa mums būs, sāksim mēs ar tomātiņiem. Mēs uzgrillēsim bišķi tomātiņus, ko likt uz maizītes. Bet ar to širošu patiesībā arī ir sarežģīti, un patiesībā arī man, cilvēkam, kurš seko vides lietām līdzi un arī tur rūp ir nosacīti. Ir diezgan ir liela problēma, pie kā ir jāstrādā un pie kā arī Vides aizsardzības reģionālās ministrija plāno strādāt, ir tas, kā veidot, būtībā iet uz to, kad ir vienoti principi, jeb eko dizains kādā veidā iepakojumu veidot. Ar tiem tomātiem mēs darīsim tā, ka mēs uzgrillēsim maizīti arī nedaudz, sagriezīsim pēc tam, bet, nu, sākumā, lai tie tomāti atdziest, lai vienkārši vieglāk ir ēst, mēs uzgrillēsim tomātus ar rozmarīnu. Darīšu šitā tentā. Nekaunīgi noplēsīšu rozmarīnu lapas. Mēs izdarīsim šitā. Jā. Vienkārši uzgrillēsim tomātus ar eļu, rozmarīnu, arī varēja, zin kā darīsim, pieliksim čili eļu, man ļoti garšo asēdieni, tāpēc es tā, oh yeah, tāpēc čili ēdu gandrīz katru dienu. No pasaules virtuvēm laikam man tuvākā tā varētu būt tā Āzija un nu, Itālija, viss tas vidusjūras reģions. Man jūras ēdieni ļoti garšo, arī veģetāri ēdieni man ļoti garšo patiesībā. Šitos ten iemetam uz kaut kādām minūtēm, tev karsts ir, uz kaut kādām, minūtēm, trijām, četrām, tad paskatīsimies. Tikmēr mēs varam sagriezt maizi. O, smažo jābaigi labi, tad tur viss būs.
tur viss būs. Redz, pat cilvēki aizkadrā saka, ka ļoti labi smaržo, tad jau es neesmu aizšās garām. Nu, jāsaka tā, ka patiesībā, es domāju, tā viena lieta, ar ko mēs kā šī komisija arī ieiesim vēsturē, ne tikai tas, ka tā ir speciālā komisija, ko tādas drīkst veidot likumdošanas procesā, ir tas, ka mēs pavadījām darbā ļoti daudz stundas, ja tīri, no darba viedokļa saprast, Saeimas komisijas sagatavo likumprojekts izskatīšanai Saeimas sēdē. Un parasti komisija darbs ir pusotra stunda, divas izņēmuma kārtās, tas ir arī ilgāk. Bet šajā gadījumā mēs, kad skatījām šo te ATR likumu, administrīva teritoriālās reformas galveno likumu, mēs aizvadījām divas sēdes nedēļā vidēji no 6 līdz 8 stundām, kamēr mēs izrunājām visus priešlikumus, kamēr mēs veicām konsultācijas ar pašvaldībām, jo to priešlikumu tiešām bija ļoti daudz. Kopā mēs vairāk nekā 800 priešlikumus izskatījām un matemātiski skaitot komisijās vien, neskaitot diskusijas Saeimas sēdē, mēs pavadījām diskusijās vairāk nekā 120 stundas, lai meklētu to ar labāko risinājumu. Protams, kā komisijas vadītājiem ir ļoti svarīgi uzklausīt visas iesaistītās puses, gan ar argumentus, gan pēc argumentus konkrētiem priešlikumiem saprast un uzklausīt, vai tur nav kaut kāda zemūdens akmeņa un mēģināt atrast to konsensu, to kopsaucēju, lai kopumā mēs nonāktu pie laba rezultāta, pie tāda, kur tiešām Latvija var attīstīties daudz līdzvērtīgāk un iedzīvotāji var tos pakalpojumus beigās saņemt kvalitīvākus. Tā kā absolūti tas darbs nebija vieglas, lai censtos atrast tos kolosaucēs. Protams, vienmēr tas izdevās, un mēs kopumā kā komisija skatījāmies uz šo te Latvijas pašvaldību nākotnes iedalību tādā veidā, ka visām pašvaldībām kopumā ir jāveido spēcīga pašvaldību sistēma, un tas tādā ziņā konkrētos gadījumos mums bija, jābalso par tukuma novada izveidi jaunā konfigurācijā. Bet tas pēc būtības manā ieskatā vismaz nebija balsojums tikai par tukumu novadu vien. Tas bija arī jautājums par to, kā mēs visas pašvaldības veidojot, mēs varam izveidot līdzvērtīgas pašvaldības pēc iedzīvotāju skaita, pēc budžeta un pēc lieluma, lai nodrošinātu to, ka pašvaldības viņām ir tiek dot tāds labs pamats, labs starts, lai tad sāku strādāt jaunajās teritorijās, pārplānot to, kādā veidā viņi strādāt, un kopumā tas viss iet uz augšu. Lūk, izņemas mērā lātus. Man liekas, tagad gan te varētu viss būt ok. Viņam patiesībā daudz jau nevar. Ievērsim pikšķi. Jā, te viss ir gatavs, viss kūtas. Un kas vēl labi šādā tam gadījumā, tos tomātus cakot, tur vienkārši ar maizu izdarīt tieši šajā. Nedaudz arī ēļus tā, kas ir palicis, tad tam varēsim uzkaisīt vēl visu un vēl uz kaut kādā minūtēm piecām priekšā. Viss par efektivitāte arī tādā ziņā, par arī nevienu gatavošanai, arī pie tā darba ritma, kas ir varbūt bieži vien arī tāds skrējošs arī, ir jācenšanas atrast. Kā efektīvi tu vari to visu izdarīt, bet vienlaikus tā vienkāršība, protams. Es vienmēr, kad es staisu kaut kādus jaunus veturējumus, kaut kāds aizrādi, tas vienmēr ir ar kaut kādu domu, ar kaut kādu jēgu tajā visā. Bet citādāk man šķiet, kad nav jēgas to darīt. Redzēt, mans rokas ir bāka, kas arī, man šķiet tādu simbolizē, man vismaz tās kaut kādas tās savas vērtības, kam es ticu, par kas ir mana pārliecība, lai es esmu, tas kā simbols tam, lai es turu cieņā, tas kā signāla uguns, lai es nenomaldos, vai arī kādreiz nezinu nomaldos, man ir, kas man atgādina par to, kas ir tās manas vērtības. Tagad ieliksim maizīti, viņš šim pacīties, un tad paturpināšu. Tāpēc arī man pēc būtības ir ļoti tūkas liberālās vērtības, un tāpēc man ir liels prieks būt liberālā partijā tādā tiešām ar skaidrām vērtībām, skaidru pārliecību, kā Latvijas attīstībai partija, jo mēs cilvēkus pieņemam tādu, kādi viņi ir,
un mēs ļoti cienām un respektējam cilvēku brīvību izvēlēties, ko viņš vēlas darīt, cilvēku brīvību izvēlēties, kā viņš vēlas ģērties un nenosodīt to cilvēku saprast. Protams, nevienmēr, tas nenozīmē, ka es vienmēr, teiksim, man viedokli sakrīt ar cilvēku, bet tas ir labi, tā tam ir jābūt. Tādā demokrātiskā sabiedrībā tikai tajā brīdī, kad ir viedokļu dažādība, ir interešu dažādība, mēs kopumā varam kā valsts, kā sabiedrība nonākt līdz tam ļoti, ļoti labam rezultātam. Tā kā. Viena sadaļa mums tolīt būs gatava, un mēs drīz varēsim ēst. Šis ir patiesībā, es negribu reklamēt, es neteikšu, no kur to var nopirkt, es negribu reklamēt, bet tieši šis te, nevis tas orģinālais, kas ir fetaki, laikam tā viņu sauc. Viņš ir tāds liekāns, šitam ten ir ļoti labs tāds sāls, tad vispār sāla nevajag klāt. Tā kā es teicu, tad ir tie mazie ziedīgi nodevis. Višķi pāriem. Eļa. Vienmēr, kad es kaut kur braucu, viena lieta, ko es vienmēr vedu mājās, vienīgā lieta no dažādām valstīm, kad vēl varēju ceļot pirms Covid, kad es biju, tas ir garšvielas. Jo ar garšvielām vienmēr tu vari kaut kādu vismaz daļu no tās vietas atvest apakaļ. Man ļoti garšo izbaudīt dažādas ēdienas, dažādas virtuves. Kebabs vienkārši ļoti labs ēdienas, viens no maniem mīļākajiem, ko var ēst arī šeit Rīgā. Sagādīsim vēl maizi, varēsim uzēst. Un skatīsimies, kas te būs. Nu, maizi šeit ir diezgan ok. Citreiz susat varbūt brūnāk, bet man galvenais ir, lai tā virsiņa ir cieta. Un tad viss ir ok. Keļas. Bam. Viss gatavs. Nu ko, pagaršos? Ir labi. Uztaisiet mājās. Ir tieši no labi.